Glīti un mājīgi iekārtotas istabiņas, mūsdienīgs aprīkojums un pāri visam mīlestība. Tā raksturojama ceturtā, nu pat iesvētītā un atklātā Grašu bērnu ciemeta mājiņa un pašā ciemetā valdošā vide. Mūsu savā laikā dibināja franču organizācija un Latvijas katoļu baznīca. Un visi šie bērni, kas te nokļūst, par viņiem nu, tā kā atbildi un uzņemās rūpi viņu pašvaldības, no kurienes viņi nāk. Un savukārt, ja mēs gribam celt mājiņu vai iegādāties automašīnu vai kaut ko šādu, teiksim, vai kādu lielu investīciju, tad mēs meklējam sponsors, meklējam ziedotājus, kas nav ļoti viegls darbs. Un paldies arī mūsu franču asociācijai, kas to mēģina darīt Francijā. Paldies mūsu latviešu draugiem, kas mūs atbalsta. Un vienmēr regulāri vairākas gadus no vietas, jo nu, te ir arī tas rezultāts. Mājiņa arī ir tapusi pa ziedotāju naudu gan no Eiropas, gan šeit no Latvijas. Šī ir vieta, no kuras tagad mēs esam tikuši tik tālu. Skatoties, katram ir sava dzīve un katrs ir kaut ko izveidojis. Kad ir iespējas ar lielāko prieku atbrauc. Skatos, kā viss mainās, kā viss attīstās. Edgars ir viens no 50 jauniešiem, kas ciemata pastāvēšanas laikā no šejienes devies savā lielajā dzīvē. Kad man palika 18 gadi, tad es braucu uz Franciju mācīties. Un tad es nomācījos tur pāris gadus, sāku strādāt Francijā, celtniecības firmā. Un tad es centos attīstīties tālāk, es aizbraucu uz Skotiju, tur pavadīju kādu laiku. Atgriezos uz Franciju, tieši Parīzē, un tad radās ideja. Uzsāk kaut ko savu, un tad es dibināju savu uzņēmumu, un tagad es cīnos. Tad pats pamats, tomēr, tad viss nāk no šejienes? Viss nāk no šejienes, jā. Līdz ar viņu ciemos pie savām audzītēm sabraucis krietnas pulciņš jauniešu, tostarp Edgars, kurš dienēdams Latvijas armijā jau pabijis vairākās misijās Āfrikā. Šis bērnams nav tā kā valsts bērnams, kur visi ir vienā lielā mājā vienkārši. Nu, dzīvo visi kopā. Šeit mēs dzīvojām četrās mājiņās, pa 8 bērnu katrā mājiņā. Tu dzīvo audz ar saviem brāļiem, māsām, tiksim tā. Un ir tas, ka patīkami ir tas, ka audzinātājs katram bērnam individuāli var veltīt laiku, individuāli pieeja var atrast, un tas bērnam ir ļoti svarīgi, jo nu, tas viņam palīdz tālāk attīstīties. Daloties atmiņu stāstos tiek pieminētas gan blēņas, gan nedarbi, taču pāri visam skan pateicība par rūpēm un mīlestību, kas Grašos valdījusi ik uz soļa. Ļoti lielas emocijas, viss atnāk atpakaļ tā, kā tas būtu vakar. Katrā ziņā es esmu ļoti pateicīga un šī vieta patiešām man ļoti daudz atnes manā dzīvē. Pateicoties šai vietai, es esmu tā, kas es esmu tagad. Un es to nekad neaizmirstīšu, es saņēmu mīlestību šeit un es zinu, ka es vienmēr varu šeit atgriezties. Kaut vai cik man būs gadi un cik es būšu vecuma, es vienmēr būšu te gaidīt un man vienmēr iedos padomus, kad man būs nepieciešams. Šobrīd Grašu ciematā dzīvo 34 bērnu un jaunieši, taču jau tuvākajā laikā viņu skaits pieaugs. Pagājušā nedēļā mums ievietoja jau 3 bērniņus un zinām, ka pēc pāris nedēļām būs vēl 5 vienas ģimenes bērni. Un tā sanāk, kad praktiski mēnešu laikā mēs būsim atkal piepildījuši visas mājas un visas 4 būs jau šobrīd pilnas un mēs tiešām ceram, ka tās viņiem kļūs par mājām, jo tas, ko mēs cenšamies tiešām dot viņiem šo ģimenisko vidi, kuru viņiem ir tik ļoti, ļoti nepieciešama. Audzinātāji pat tiešām mēģina veltīt katram bērnam laiku un neatšķirt, katrs bērns ir īpašs un mēs pat tiešām sajūtam to mīlestību, ko dod un it sevišķi mieru un to, kad mēs zinām to, kad kāds mums palīdzēs tikt augstāk. Šis darbs ir ļoti smags, audzinātā darbs ir ļoti, ļoti grūts, jo rezultāts nav katru dienu. Viņš ir reizēm pēc gada ar kādu bērnu, reizēm pēc 5 gadiem, un tad, kad viņi atbrauc un saka, ka labi, ka viņi bija šeit Grašos, tad tas mums ir ļoti liels gandarījums par to. Kopā ar viesiem arī Grašu bērnu ciemata dibinātājs Kristofs Aleksandrs. No Latvijas tālu dzīvojošs francūzis, kurš dodamies svētceļojumā uz Aglonu, sajūta dievaicinājumu šim svētīgajam darbam. Es drusku sāku aizmirst latviešu valodā tagad, bet tāpēc, ka 5 gadi atpakaļ es aizbraucu uz Franciju, un tagad Sandra vada visu. Un arī tas dod man prieks, redzēt, ka viss turpina ar tādu pašu garu, bet ar vietiem cilvēkiem. Kad es redzu visu jauni bērni, kas sāk dzīvot šeit, man ir liela prieka. Un, protams, arī liela prieka redzēt to bijuši audzinieki, jaunieši, kas tagad bija ar mieru braukt atpakaļ šeit no Vācijas, piemēram, no Francijas, tikai lai
būt kopā ar mums. Kausa ar grašos ir jālauž beidzot mīts par bāriņiem kā topošajiem likumpārkāpējiem, kas radies gadu garumā redzot, kā daļa bērnu namu nesagatavo jauniešus pilnvērtīgai dzīvei. Un tā ir visas sabiedrības līdzatbildība par šiem bērniem. Mēs gribam, lai Latvijā cilvēki redz, ka tad, ja jaunietis nāk no bērnu nama vai no tāpat ģimeniskai vidē pietuvinātas iestādes, viņš var sasniegt ļoti daudz, bet ar viņu ir ļoti, ļoti daudz jāstrādā. Pieauguši ir lielā atbildība par to rezultātu, kas notiek vai nenotiek bērnu namā. Un kas notiek vai nenotiek pēc tam. Un tagad mums ir neliela pieredze, bet 20 gadi, 25 gadi varam redzēt atpakaļ un drusku redzēt rezultātu. Es domāju, viss, ko mēs darām šeit, citi var arī darīt citā vietā. Viss ir iespējams. Kā liecina grašos redzētais, aprūpes iestāde nevar aizstāt bērnam ģimeni, taču tā var censties radīt māju sajūtu un audzināt pilnvērtīgai un atbildīgai dzīvei, kas ir arī valstī uzsāktā deinstitucionalizācijas procesa pamats. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.